Un tad iesākumā mēs varētu aicināt Jānu Ozolu, lai viņš ieslēdz savus aparātus un pastāsta mums, kas tas ir un ko mēs tūlīt redzēsim. Labvakar visiem! Vēlos jums parādīt, kā uz Prusa XL drukāšu Ukrainas aizstāvjiem un atbalstītājiem, kuri daudz drukā uzšūs no gumijas. Ar šo printeri tas ir iespējams, jo ar viņu var drukāt ar divām krāsām vienlaikus. Un šeit arī daži izdrukāto astīšu paraugi, ko mēs drukājam. Tagad printers uzsils un pēc kāda laika sāks strādāt. Tad arī varēsim redzēt, kā notiek drukāšanas process. Es varu uzreiz parādīt, kā izstās dažas gatavās uzšūs. Viņas ir no gumijas un piešūšu viņām to lipekli un karavīriem kāds 200 nosūtīsim. Arī mūsu atbalstītāji ir pelnījuši kaut ko tādu un pasūtīto katru gadu vairākas 100 uzšuvis 16 valstīm, kurās mēs esam izplatušies, ir ļoti dārgi. Tas jau ir vairākos tūkstošos naudas ziņā aiziet. Un līdz ar to jāizdomā arī kaut ko, kā atalgot cilvēkus, jo strādāt kā brīvprātīgajiem nav viegli un tas ir salīdzinoši laikietilpīgs darbs. Un paldies visiem, kur ir bijuši ar mums šos 2 gadus kopš karš sākās un aktīvi drukājuši, lai Eiropā ātrāk iestātos miers. Lūk, tad noteikti pamat jautājums ir tāds, cik tad šobrīd, kas ir tas, ko jūs šobrīd drukājat, jo mēs zinām, ka tās Ukrainas armijas vajadzības mainās pa mēnešiem un pa gadiem, un kas tad ir tas, kas šobrīd ir aktuāli un ko šobrīd paši ukraiņi visvairāk pieprasa? Karam sākoties, mēs drukājām pārsvarā VOG 17 astītes, tad mēs pārgājām uz NATO 40 mm, kas ir šādas. Mūsu bruņotie spēki arī izmanto šīs HEDP granātas saviem automātiskās darbības granātmetējiem. Tad vēlāk ar laiku tika izgatavotas astītes VT300, kuras ir drošākas tiem, kuri viņas uzpilda. Un iekšā saliek gultnu lodītes un vidū sprākstvielu. Un tad ieskrūvē drošu detonatoru, jo pārbūvēt tās granātas, kas ir iepriekšējās minētās, ir ļoti bīstami. Un tā evolūcija kaujas laukā notiek ļoti strauji. Tad mēs sākām ražot 63 mm kompekšu granātas, kuras jau ir lielākas. Un šī visa attīstība dronu ziņā ļoti ātri uzņem apgriezienus. Pagaidām mēs drukājam aptuveni 11 dažādus granātu astīšu un granātu korpusu tipus, bet nākotnē mēs domājam drukāt arī atmīnēšanai lietas, kad Ukraina uzvarēs šo karu un atgūs savas okupētās teritorijas. Ko tagad dara šis te printeris, jo redzams, ka viņš ir atdzīvojies? Šis printeris šobrīd veic pirmās kārtas kalibrāciju, kā mēs to redzam, un tas ir vajadzīgs, lai pirmā kārta tiktu perfekti uzklāta. Esmu vienīgais organizācijā, kurš drukā suvenīrus, ar ko atalgot karavīrus, kur mums sūta video ar pateicību, ko mēs varam ielikt un atrādīt tiem, kuri ir drukājuši astes, un arī tiem, kuri drukā, ir vajadzīgi kādi uzmundrinājumi. Drīkst dumju jautājumu? Protams. Kāpēc tai granātai vajadzīga astīte? Es galīgi neko no tā visa nesaprotu, man interesanti. Tas galīgi nav muļķīgs jautājums. Granātai, ja nebūtu astīte, viņa gaisā virpuļotu un nokristu uz sāniem, un tādā veidā viņa nesprāgtu. Viņa ir svarīga, ka viņa nokrīt ar detonatoru pret zemi vai pret cietu virsmu, un tādā veidā viņa var uzsprāgt. Citādi mēs radītu tikai lielāku problēmu Ukrainā, kad būtu vairāk ko atmīnēt. Es arī varu. Es saprotu, ka sākumā drukāja tās astītes esošām granātām lika klāt. Tad tagad jau faktiski tas pats, jūs faktiski granātu drukājat, kur piepilda ar granātas korpusu un viņi tālāk Ukrainā uzpilda. Te ieliek kanalizācijas cauruli pa vidu. Būtībā abas puses dara kaut ko līdzīgu un špiko vienu no otras un reizēm pat daži STL faili, kas ir tas fails, kas tiek izdrukāts 3D objekts, tā viņi sauc precīzi. Viņš ir pat līdz 5 reizēm ceļojis no vienas drukātāja puses uz otru un arī Krievijā ļoti uzņem apgriezienus drukātāja kustību, tā kā mēs nevaram atslāpt.
Varbūt var pastāstīt, kas tās aparātam ir pa dažādām detaļām, sastāvdaļām un ko katra dara. Tātad mēs redzam, ka tiek drukāta pirmā kārta, kā es minēju. Un sākumā tiek drukāta baltā krāsa pirmajā kārtā, pēc tam ar melno krāsu drukās. Un tā ies katru kārtu uz augšu. Un ar citiem printeriem būtu ļoti grūti to izdarīt. Līdz ar to es izvēlējos šo printeri, kuram ir vairākas drukāšanas galvas, tieši ekstruderi. Tas ir vienai krāsai un tas ir otrai. Šim printerim var uzlikt līdz 5. Pagaidām drukāsim ar 2. Šeit ir materiāls polis dažādās krāsās gumija, jeb TPU. Te ir vadības ekrāns, viņi var arī vadīt attālināt šo printeri, ja, piemēram, redz, kad izdruka ir izgāzusies. Un viņam ir ļoti liela drukas virsma, līdz ar to var drukāt arī dažādas lietas, kā piemēram pretanku mīnu maketus, arī lai apmācītu sapierus, arī mūsu armijai, es domāju, tas būtu noderīgi. Jāatzīmē uzreiz, ka Krievijā tieši šobrīd Krievu brīvprātīgie vāc visās skolās skolniekus, kuri darbmācības klasēs taisītu kastes no koka kā kaimīns, lai vairāk mīnētu Ukrainu. Bet pagaidām mums tā diskusija ir ļoti karsta valstī par kaimīnām, līdz ar to es tam labāk nepieskaršos, bet pateikšu labāk to, ko man teica viens kuģi kapteinis Latvijas armijas, kad derētu drīzāk uztaisīt tādu uzbērumu no Somijas uz Igauniju, un tad mūsu Baltijas jūra būtu tiešām mūsu, un pa vidu mēs varētu noteikt, kas brauc mūsu tiltam cauri un kas nē. Bet man ienāca prātā viens jautājums par jūsu uzšuves gatavojat. Es saprotu, ka ir tādas uzšuves, kuras ir arī šobrīd, kā reiz tajā dronu karā, ļoti pieprasītas, kas ir infrasarkanas. Proti, ka tu vari patiesībā atšķirt savējos pēc uzšuvēm infrasarkani. Jums arī ir repertuārā kaut kas šādāds vai nav? Pagaidām mēs līdz tam neesam nonākuši. Man ir pasūtīts no mūsu 16 valstīs nodaļām pirmās pārsimtas uzšuves, un kad es to uztaisīšu, arī domāšu par kaut ko tādu, bet ļoti labi ideja jūs piespēlējāt, es viņiem karavīriem par to pavaicāšu. Starp citu, mēs esam nosūtījuši Ukrainas aizstāvjiem 48 3D printerus, tā skaitā šodien vienu es aizvadīšu un nodošu tālāk sūtīšanai. Un mums arī ar Ukraiņu brīvprātīgajiem druka armiju sadarbība, viņiem ir 1500 3D printeri, bet viņi sāka drukāšanas darbību vēlāk, un mēs diezgan agri kara sākumā to uzsākām. Un augustā, kad mēs skaitījām 16 valstīs, mums izdevās pilnu statistiku savākt, un tad mums bija nedaudz līdz 1 miljons astīšu. Un tagad Fakt ražot. Droni faktiski ir bezspārna artilērija šodien, un tā ir ļoti efektīva lieta, kā to var aizstāt, ja nav artilērijas lādiņa. Bet viņiem ir vajadzīgi tik daudz droni, aptuveni 50,000 mēnesī. Ja es pareizi rēķināju, tad tas ir 7,5 miljoni eiro. Ja Latvijā būtu kādi uzņēmēji, kuri gatavi kādu summu ziedot katru mēnesi stabili, tad mēs varam noteikti skaitu sagatavot ar tiem droniem. Bet kopumā, lai atstātu iespēju uz karu, mēs astītus turpināsim ražot, un tā ir pamatlieta, bet vajag uztaisīt arī, ka mūsu valsts un Eiropas Savienība nofinansē un uzbūvē lielu ražotni Latvijā, kur var ražot gan FPV dronus. Es domāju, viņi būs aktuāli kādus 2 gadus kopumā vēl. Bet tādu ražotni, kur mēs varam ražot arī izlūku lidmašīnas un kaut ko tādu, lai var mainīt to, ko ražo, pārprofilēties. Un nevajag tikai koncentrēties uz vienu lietu, kā piemēram, ja tu atver slimnīcu un gribi noalgot speciālistus, tad tu neņems darbā 500 neiroķirurgus. Tev vajag to, un arī skatīties, kā attīstās lietas uz priekšējot. Arī mūsu viena ārzemju nodaļa ir nopirkusi iekārtas, lai no neodimija rūdas, kuri Austrālijā rokā ražotu ātros motors FPV. Un es domāju, ka Latvijā, nevis domāju, bet zinu, ka Latvijā ir cilvēki, kuri māka un ir iekārts, ar ko uztaisīt mikroshēmas, tā kad būtībā jau varētu mēģināt uztaisīt dronus pie mums ar mūsu pašu iespējām, bet tur ir pamatīgi jāpiestrādā, un tur vajag gan Eiropas Savienības līmeņa ieguldījums, gan arī mūsu valdībai. Kāds progress tur mums ir redzams? Es no sākuma nedaudz paturpināšu Reiņa domu, kad mums latviešiem visiem ir jāsadarbojās arī uz Eiropas Savienības
kandidējot un jāatbalsta vienam otru, jo runa ir par mūsu valsts neatkarību un eksistēšanu kā tādu. Manā organizācijā ir gan nacionāli, gan liberāli, gan izteikti demokrātiski noskaņot cilvēki. Mēs par politiku un reliģiju nerunājam. Mums ir galvenais panākt to, lai Ukraina nezaudē, lai Eiropā ātrāk iestājās miers. Un tālāk es parādīšu nedaudz par printeri. Drīz būs tā pirmā kārta jau uzklāta. Šis ir, diemžēl, diezgan lēns process. Es nevaru viņu tā palocīt, lai labāk redzētu. Bet tā viņš pa kārtai ies un zīmēs to uz augšu. Un tad beigās būs uzšuva, kuru varēs piešūt. Bet drukājot ar printeri ir jābūt pietiekoši lielai pacietībai. Un arī sagatavot šos te failus ar 7 dažādiem šriftiem, kuri man par vilšanos būs tikai viens no viņiem jāizvēlās, jo gribētos visus, bet tas ir darbietilpīgi, bet ir liels gandarījums cīnīties kopā ar cilvēkiem, kuri brīvprātīgi dara darbu pēc labākās sirdsapziņas un nepadodās. Jāsaka arī, ka daudzi no puišiem ir diezgan noguruši, bet tieši tādēļ es drukāju uzšuvis, pasūtu karogus, uzlīmes dažādas. Arī par 3D drukātiem objektiem vēl pateikšu, ka tagad jaunākais projekts ir ātrlādētājs, ko es zemesargiem G36 taisu ar dažu zemesargu individuālu palīdzību. Viņi uzsprauž uz aptvers, un tad var ielikt vairākas patronas, viņš nav izdrukāts līdz galam, un tad iespiest ar roku. Tā kā mēs cenšamies domāt ne tikai par Ukrainas bruņotajiem spēkiem un viņu atbalstu, bet arī par mūsu pašu zemesargu un armijas atbalstu, jo tas ļoti noderēs drošībai. Arī mēs domājam drukāt daudz periskopus un citas lietas. Līdz ar to, ja ir kādam vēlme nopirkt printeri un iesaistīties, mēs vienmēr būsim atvērti un apmācīsim kaut vai no pilnīgas nulles, un ir aptuveni jārēķinās, ka printeris maksā 700 eiro. Tas nav tik briesmīgi dārgi. Jā, tas tiešām neizklausās dārgi. Un tad cik šis te rituls ar materiālu izmaksā pēc tam? Mēs pērkam par aptuveni, vienā reizē mēs pērkam aptuveni 500 kg, un tad uz tādu daudzumu viens maksā aptuveni 8 eiro. Bet, ja nopērk ātrāko printeri, kāds šobrīd ir pieejams, Bambolab P1S modeli iesaku, tad viņš 2 mēnešu laikā neizslēdzot drukājot apēd vairāk materiālu, kā maksā pats. Līdz ar to uz printera izmaksām nevar tā skatīties, jāskatās, cik viņš materiālu patērē. Un ir arī printeri, kuri patiešo no granulām drukā, no granulām taisa šo te diegu. Es varu parādīt. Un kaut kur zem 20,000 maksā tāda liela printeri, kuru var ar granulām drukāt, bet ilgtermiņā, ja tu vari samalt kaut vai miskastes, urnas nomazgātas un izdrukāt viņas, tad tev nav jāmaksā par materiālu, un kaut kādā laika posmā tas atmaksājās. Šis ir GST 3D materiāls no Spānijas. Šobrīd viens no labākajiem piedāvājumiem, kāds ir pieejams. Un vai šo te printeri var ieslēgt, uzdot viņam darbu un atstāt un pats aizbraukt uz darbu vai pie vecās mātes, un viņš turpinās strādāt? Jā, mierīgi tā var darīt. Šodien printeri ir daudz drošāki un elektrības savienojumi viņiem ir ļoti labi nostrādāti. Līdz ar to nav jābaidās par ugunsdrošību, kā tas bija lētajiem ķīniešu printeriem, kuri pirms gadiem 10 izraisīja daudz ugunsgrēkus. Tad tagad tādas lietas jau ir atstrādātas, un šim čehu ražojuma printerim, tāpat kā tam otram Mark III ar Jobox sistēmu automatizācijas, kurš šobrīd gan nav ieslēgts, var uzticēt šo darbu un uzlikt webkameru un caur Wi-Fi telefona aplikācijā redzēt, kā viņš strādā. Šī Jobox sistēma darbojās tā, kad viņš ir pabeidzis izdruku, viņš nostumi šo te drukas virsmu šeit, un tad tu noņem nost, noplēs izdruku un uzliec viņu šo kaseti šeit vietā. Tā var uzlikt līdz 8 drukas virsmām, un tādā veidā tu vari atstāt uz vairākām dienām, kaut kur līdz pat 5 dienām. Un tikai maina materiālu vai uzliec lielu spoli. Man liekas, ka lielākā spola bija 25 kg, bet viņi ieliek uz gultņiem, lai citādi ir liela spēka jārauj un lai nesabojātu mazos zobratus. Un tas nozīmē to, ka ja šī tehnoloģija tagad ir Ukrainas kara ietvaros tik
aktuāla kā nekad. Vai tas nenozīmē, ka rodās deficīts arī uz šiem pašiem printeriem, un vai viņus tik vienkārši tagad var nopirkt? Šos printerus var diezgan vienkārši nopirkt. Uz prusas printeriem vienmēr ir bijis jāpagaida, kamēr viņi tiek izgatavoti, un tur rinda ir vienmēr. Arī uz ķīniešu bambula printeriem mēs dabūjām ilgi pagaidīt. Paldies resellerim, kurš mums piešķīra nelielu atlaidīti, un mēs nesen nopirkām 28 bambula P1S printerus, pateicoties Latvijas finieru labajai sirdī. Paldies viņiem, es zinu, ka viņi šobrīd klausās. Tas mums palīdzēs tikt galā ar problēmu, kad ļoti daudz cilvēku ir noguruši, un paldies, ka viņi ir darbojušies ar mums, bet tā kā, diemžēl, ir pietiekuši daudz atkrituši, tad tie ražošanas apjomi krītās, un tā kā Zelenskis vēl nesen teica, ka viņš vēlās šogad saražot miljonus dronus, tad pirmā man doma bija, kurš drukās visas tās astītes, lai gan Ukrainā pieaug gan drukātāju, gan armijas rīcībā esošo printeru skaits, tomēr tas visu laiku ir nepietiekams, un tādēļ mēs izgatavosim arvien vairāk un vairāk dažādās valstīs spiedieliešanas presformas, ar kurām ir izgatavota arī šī te astīte. Viņa viena 10 sekundžu laikā tiek izgatavota, kamēr tādu pašu izdrukātu ar printeri ir 16 minūtes. Reizēm uz lētākiem printeriem rodās tādi mazi matiņi, bet tad man uzdāvināja viens draugs tādu labu instrumentu, ar ko viņus var attīrīt ātri. Un tas jau ir gatavs produkts, ko var likt kastē un sūtīt uz Ukrainu. Ņemot vērā to, ka šī tehnoloģija kļūs vēl tikai populārāk un tiks izplatīsies pilnīgi visur ar laiku noteikti mūsu dzīvē, vai ir kaut kāda iespēja, ka savvaļas bites aktīvisti ar šo pašu, piemēram, ar šo pašu vai citu printeri ierodās Āgenskalna valsts ģimnāzijā un pastāsta skolniekiem, kas tas ir, lai viņi varētu 1 stundas laikā paši visu aptaustīt un izpētīt? Es domāju, to varētu sarunāt. Mums ir vairāk skolotāji mūsu rindās, kuri arī to māca saviem skolniekiem, jo tagad ļoti daudzās Latvijas skolās ir 3D printeri, un tā nenoliedzami ir mūsu nākotne, uz ko mēs straujiem soļiem ejam. Ir pat tādas runas, kad parādās arvien vairāk veikalu internetā, kur tu samaksā naudu par 3D failu, un tev atsūta austiņu visas tās iekšas mūzikas austiņām. Tu izdrukā korpusu, un tādā veidā tu dabū lētākas austiņas sev, un tā droši vien arī būs Ikejā, kad tu aizēji tikai pēc kaut kāda nokrāsota dēļa, un pārējās lietas ir jau tev mājās drukājās, kamēr tu brauc uz veikalu pakaļ. Bet mēs esam lielākā 3D printeru īpašnieku apvienība Latvijā, un mūsu doma ir koncentrēties uz to, ka sniegt atbalstu valstī, piemēram, ja rodās kādas krīzes. Daudzas šādas grupiņas gan Lietuvā, gan Latvijā un ārzemēs Covid laikā radās, kad tika drukāti bezmaksas sejas vairogi mediķiem, ar ko es arī nodarbojos savā pilsētā. Un, ja radīsies kāda krīze, kad, piemēram, pēkšņi ir nepieciešami ausu vairogi pret makaronu karināšanu uz ausīm lielos daudzumos, tad mēs tādas noteikti izrakāsim, un tādas noteikti veikalā nevar dabūt. Līdz ar to, ja tādi ir nepieciešami, sūtiet mums failu, mēs nodrukāsim, un dezinformācija būs novērsta uz 100%. Jā. Jānim Ozolam, aizsācējam kustībā savvaļas bites, kas tagad, cik valstīs tagad jau ir izplatusies? Mēs esam 16 valstīs, bet tā izplašanās ir nedaudz ierobežota, jo ārzemēs trūkst līdzekļi. No tiem iesaldētajiem līdzekļiem varētu arī novirzīt naudu granātu astīšu drukāšanai ārzemēs, lai ātrāk varētu beigt to karu. Jā, viens